Kā iet? Perfekt. Kā iet? Labi. Iet labi. Ozols uzbrauc? Arī neuzbrauc. Mēs kā ozo. Nu, padomā. Nu, kā ir veči? Forši, ne? Atīrām sējām kā pēc dušas. Norvīk. Jā, varši. Normi! Domies! Visi apstājamies, palaižam normi dvarā. Palaižam normi dvarā. Kā tev iet? Labi. Malas, Tu skaisti izskaties. O, kā iet? Kā izskatās tā arī? Nu kā iet veči? Tā neko! Beidzot, vismaz ir ko darīt! Izskatās jau, ka ir diezgan smagi, ne? Te vēl manai bugā palaiž, būs visam labi! Tu tagad pati pa sūtu nosaut, gan rīvai! Malas, malas, malas. Tu man tikko pa sūtu. Čau, čau. Čau, čau. Mums ir labi. Jūs negribat arī? Nē, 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 paldies. Druski jau varēj. Ē, Laura Torte patās, superīgi. Labi. Tu vai, tā tā opcija. Nu, tu tik mizo. Tik mizo. Kā iet? Ir ok. Nu, kas vēl bišķi, viņi būs jau knoki. Kā iet? Smagi. Cerams, ka stūkam dubļi labo iet. Baig daudz atrast. Smagi. O, brāt, ko es sadarījuši ar cilvēkiem. Tauts klasā. Kā ir? Oi, man ir dubļis. Poši dubļi, bet to... Sen nav bijušā dubļa. Ir krūta. Thank you.